piekdienas rīta treniņā Latvijas hokeja izlases sastāvā divas izmaiņas. Abas melnajā, jeb trešajā maiņā. Ja čempionāta sākumā tajā bija divi brāļi Redlihi, tad tagad vairs nav neviena. Miķels devies uz Rīgu sagaidīt ģimenes pieaugumu, bet Jākaps treniņu aizdīt 4. Maiņas aizsardzībā kopā ar Māri Jasu. Tādējādi melnajā maiņā uzbrukumā Dārziņš, Džeriņš, Saulietis, bet aizsardzībā Sotnieks un Kulda. Aizsargs Arturs Kulda Vācijā ielidoja tikai vakar un vēl nav iepazinies Latvijas izlases spēles schēmā, bet vēl labāk stāsta viņš pats. Как ты спал сегодня? Хорошо? Да, хорошо. Часов 12, наверное. Как ты думаешь, акклиматизация, ну, будешь чувствовать? Ну, сейчас игре? Тяжело сказать. Ну, наверное, буду немного, но... Я думаю, у каждого, кто сейчас прилетает с Америки, будет это. Поэтому... Ты вместе с Сотником играл уже когда-нибудь в юниорах или... Да, вместе в Риге иногда выходили. Так что, примерно знаю. В Риге? Где Риге? Ну, за сборную до 18 лет, до 20. Поэтому, как бы, знаком с ним. Что думаешь о наших противниках, шведы? Думаю, играть можно со всеми. И в прошлом году мы даже обыграли их по буллитам, поэтому дадим бой каждому противнику. Как сам ожидаешь, где будет самые большие сложности тебя в этой игре? Ну, прежде всего, будет, я думаю, немного непривычно играть на больших полянах, но ничего в этом страшного нет. Может, будет даже немного легче, потому что лед побольше, будет больше времени для принятия решений. Что, какие-то проверочные игры это тебе бы сбили за сборной или нет? Да, я играл перед чемпионатом мира в Риге против России. Немного вышел, когда Воробьев был тренером. Это все? После этого больше не было? Нет. Знаешь, каким номером тебя? Пока что не знаю. Я вчера только прилетел, поэтому только так разместился и все. С кем ты в номере вместе? С Якобом Редлихом. У него брат, кажется, улетел в Ригу на роды, принимать роды, поэтому я с ним пока что. Я читал в интернете, болельщика тебя ожидает в каждой игре сейчас два паса, там плюс два, плюс три. Что ты сам ожидаешь от себя? Ну, ожидаю, что буду работать, стараться каждую смену и показывать свой лучший хоккей. Для кого? Для скаутов, для болельщиков, для семьи? Я думаю, прежде всего, играем за страну и за наших болельщиков, поэтому это все будет для них. Šovakar pretinieku uz Zviedrijas izlase, kur pagājušajā čempionātā apspēlējām. Lakoniski spēles uzdevumu raksturoja aizsargs Arvīds Reķis. Vienkārši jāspēlē. Tava maiņa, līdz tev ir laba statistika, ir gols, ir labs plus mīnus. Vai var uzskatīt, ka aizved pagaidām veiksmīgu čempionātu individuāli? Grūti spriest. Pēc numuriem jau izstāsts, protams, var būt labi, bet es domāju, ka mēs varam arī startēt labāk. Un principā tā jau tā nav svarīgi, kas ir izdarīts, un tātad jāstāst uz nākotni, un tātad trīs svarīgas spēles priekšā ir, un jāsāk no šodienas, un redzēs, kā būs. Jūs abar pujotas tiematuši vārtus no vārtu priekšas. Kas tas ir, kāda ir tā spēles zīmējums, ka jums tā gadās šos rebounds iemest tieši aizsargiem? Nu, vienkārši Žoržs vārtos bija, viņš vienkārši pieslēdās uzbrukumam, un tur bija atlikusi ripa, un viņš viņu ielika vārdos, un... Man bija arī atlikusi ripa un vienkārši vairākums, un tā sanāca, ka piezmējās mans nūjas, un bija vārti. Vai tas ir jums uzdevums vairākumā arī aizsargiem cieši piespiesties klāt pie vārtiem, iet cīnīties, vai tieši jums ir cenšoties spēlēt plašāk? Mēs cenšamies spēlēt plašāk, un lai tas aizsargās, lai viņi kustās, jo bija diezgan grūti dabūt metienas no zilās līnijas, un kaut kas bija jāmaina, un nu, bija labi sanāca. Uzbrucējiem jūs maiņā līdz šim tā nav īpaši rezultīvi. Ko aizsargu var darīt, lai palīdzētu viņiem vairāk ievest? Vai ir kaut kas, kas tev nāk vērā? Nu, mums vienkārši jādara savus darbus ar aizsargiem. Mums ir jābūt labai pirmai piespēlei, un kad ir, lai varētu aizsūtīt viņus labu ātros pretuzmukumos, un mūsu palīdzība no mūsu puses.